Re, viss ēters ir te! Sankcijas pret Krieviju Latvijā radījušas metāla deficītu. Uzņēmēji atzīst, ka tas ir bezprecedenta gadījums, tāpēc neviens nav bijis tam gatavs. Taču viņi ir pārliecināti, ka risinājumi būs. Varbūt ne tik izdevīgi kā līdz šim, bet izai būs. Pret Krieviju vērstās sankcijas kolkā zivju apstrādes ražotnē vēl neizjūt un darbs rit savu gaitu. Sāles gan iepirkt ar 3 mēnešu rezervi, taču tās cenu kāpums nebaida tik ļoti kā cenas metālam, no kā tiek ražotas kārbiņas un citām izmaksu pozīcijām, piemēram, degvielai, elektrībai un kurināmajam. Pats konzervs ir tikai maza konzervu kārbiņa, ja viņš šodien tur, teiksim, maksā apmēram eiro pieņemsim, ja, un ja viss izvēles, ko tur tagad pērk, izņemot zivis, ir mūsu pašu. Ja viņi sāks maksāt, tur, teiksim, kādi 6 vai 10 eiro, vispār mums viņu kāds pirks, un vai tas vispār būs iespējams. Mūs satrauc tas vairāk. Sija Voka gadā nepieciešams 1200 tonnas metāla. Līdz šim Talsu novada uzņēmums to iegādājās no Latvijas piegādātājiem, kas importēja no Krievijas un Baltkrievijas. Latvijā tas nonāca vagonos, nu būs jāmeklē sauzemes ceļa Eiropā, kas krietni sadardzinās cenas. Vācija, Itālija, Čehija, Polijā ir vietas, kur vai ne, Ukraina, Turcija ir ļoti izdevīga pēc iepirkuma cenām skatoties, bet transports būs tas, kas sadārdzinās. Jo, ja vagonā tu var iekraut 70 tonnas un atvest viņu salīdzinoši lēti, tad vienā mašīnā tu var iekraut 24 tonnas maksimums, un tas ir jāved ļoti daudz kilometrus. Latvijā esošās metāla rezerves tika iztīrītas ļoti strauji un cenas kāpa dramatiski. Ja pirms pandēmijas tonna metāla maksāja no 640 līdz 720 eiro, tad šobrīd cena jau sasniegusi 3000 eiro. Un Kaspars Lubiņš piebilst, ja vispār metāls ir pieejams. Eiropas valstis nevēlas eksportēt, jo saprot, ka krīze skars visus, tāpēc pat nepiedāvā cenas. Sija Voka uzskata, ka pasaule mainīsies arī šajā nozarē. Ja līdz šim, teiksim, ļoti daudz projekti realizēt tieši ar metāla konstrukcijā, nu varbūt, ka kaut kas mainīsies un beigās sanāks, kad jāsāk strādāt, būs vairāk ar koku, kas ir mums tomēr diezgan tāds būtisks resurss, kas ir pašiem mums piedarošs, un viņš nav jāmeklē kaut kur aiz robežām. Tik ātri jau neviens nepielāgosies, protams, bet nu, kaut kādas pāriorientēšanās vismaz nozarē. Kopumā ņemot, es domāju, ka būs. Lai gan ir bažas, ka kāpjošās izeju materiālu cenas ietekmēs pašu produkciju, tomēr ņemot vērā Krievijas agresiju, uzņēmēji ar Ukrainu solidarizējas. Kolkas ražotne esot bijusi viena no pirmajām, kas atsaukusies aicinājumam ziedot. Ukraina tiešām ir sirdī, bet tajā pašā laikā es nevaru pateikt, ka arī, piemēram, Krievija nav sirdī. Arī Krievijā ir cilvēki, kuri ir pār Ukrainu, kuri ir pret karu. Lai gan uzņēmēji solidarizējas ar Ukrainu, viņi cer, ka metāla deficīta problēma tiks risināta valstiskā līmenī, jo katrs uzņēmums diez vai pats spēšot atrast piegāžu ķēdes. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenovits, Terēze Matisone, TV9 pakalni.